Jo šajās dienās tiešām pieturas ļoti, ļoti augsts laiks, kurā varam nosalt, pat būdami labi ģērbti un ne pārāk garā ceļā no mājām uz darbu. Bet mūsu vidū ir arī cilvēki, kuriem nav ne viena, ne otra, un tikai palīdzība no malas ļauj saņemt aprūpi un naktsmājas zem jumta. Jā, kas noteikti ir jāielāgo par palīdzību ikvienam cilvēkam, kur mēs varbūt sastopām bezpalīdzīgā stāvoklī uz ielas šajā augstumā. Un kā palīdzēt pašiem sev izvairīties no apsaldēšanās, par to jau tūdaļ arī sarunāsimies ar Austrumu slimnīcas valsts apdeguma centra. Vadītāju Sergeju Smirnovu. Labrīt. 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 Vispirms, varbūt mēs gribētu sākt ar definīciju. Kā tad īsti ir jāsāk bažīties par apsaldējumiem vai vismaz pamatotiem tā riskiem? Jo es pieļauju, ka ne jau augstām rokām vai kājām kā tādām, kas ziemā droši vien normāla parādība izejot ārā arī cimdos, ka mēs atdziestam, ir runa vai par apaugstēšanos, kas attiecīgi ir infekcijas slimību iesaistīšanās. Kas tad ir apsaldējuma risks? Kad tas sākas? Vispār apsaldējumiem runājot, ja mēs... Daudzi, kā pat par apdegumiem runājot, daudzi aizmirst, ka ir dažādas pakāpes apsaldējuma apdegumiem. Piemēram, daži saka, ka es saulē nosauļojos, bet principā to es apdedzis, ja mēs tā formulējam. Nosauļošanas ir viegla apdegšana īstenībā. Tāpat arī apsaldējums. Ja, tikko jūs izgājāt sarkans rociņas, paliek jau augsts, jau principā jūs ieiet apsaldējumu pirmā stadijā. Jau sākās viņš, ja. Nu ja bez cimdiem, bez nekā, viss tā kā jāsaprot, ka tikko izgājis jau tajā formulējuma apsaldējuma, kas ir augstuma iedarbība uz audiem. Nu, maina struktūru, maina to darbību, līdz ar to mēs jau jebkurā gadījumā, ja tagad izejot uz ielas, jūs jau esat riska zonā. Tālāk vēl es nedaudz iesākumā gribētu mūsu skatītājiem arī atšifrēt. Kad runā par apdegumu centri, tad mēs arī varam runāt par apsaldējumiem. Ja daudz domā apdegumu centrs, tad tur apsaldējums neārstē. Mēs tad ārstējām, principā mums labāk būtu nosaukt kā termiskā trauma, ja? Apdegumu un apsaldējumu. Ja? Tā kā tagad, atgriežoties pie apsaldējuma tēmas, tagad ir visbīstamākais laiks priekš mūsu mitrā Baltijas klimata. Jo daudz zina, ka atrodoties kontinentālā klimatā, kaut kur dziļumā, tur ir mīnus 43, nav tas trakākais. Bet daudz atzīmē, kas atbrauc Latviju, saka, nu pie jums tie mīnus 20 ar vēju ir daudz trakāk nekā mūsu tie mīnus 40 grādi. Ja. Tātad tas nav jautājums par to, tikai par to, cik silti mēs esam saģērbušies cimdi šāles, bet ir šie faktori, kā jūs minējāt, ir augstums un vējš, vai kas vēl ietekmē? Kas... Pirmais ir meteoroloģiskie, to, ko es tikko minēju, vējš, mitrums, tas arī pastiprina šo iedarbību. Tālāk, protams, mūsu ģērbšanās stils, ko mēs arī atzīmējat jūs savā jautājumā. Un vēl vien faktori, ko minē, tās ir hroniskās slimības un skaitās, ka visvairāk un visjūtīgākie uz apsaldējumiem ir, nu, kas visātrāk varētu dabūt, tas ir bērni līdz 5 gadu vecumam un cilvēki virs 65, jo tur tā... Asins rits sistēma, kādam vēl nav attīstījusies tik nu, perfekti, ja? Kādam jau, diemžēl, jau ir izmaiņas, ja? Arī endokrinoloģijas jāskatās, tāpēc tie bīstamākie. Nu, un, protams, hroniskās saslimšanas, cukurdiabēta, aterosklerozes, kas arī veicina šo procesu. Jo mums galvenais, lai apdegums nebūtu smags un dzīvs, galvenais, lai būtu labi apasiņots ķermeņa daļas. Ja? Šajā gadījumā, es gribu precizēt nedaudz, kā ir ar pieaugušiem cilvēkiem, piemēram, kas nav ne pie bērnu, ne pie senioru kategorijas, piederīgie, nu tādos brieduma gados, mēs arī runājam bieži vien par to, ka ir salīgāki un mazāk salīgi cilvēki, ka dažiem varbūt tajos pašos apstākļos, tādā pašā apģērbā, nu vien vai tas ir tauku slānis, vai tas ir asinsvadu caurlaides spēja, vai kas tas ir, nu, principā, citas var rokas nejūt. Ja, gan tauku slānis, gan arī asinsrite, ja, bet ir, piemēram, cilvēkiem, kuri ir mūžīgi salīgie, ja, un neskāpēc sievietes parasti tāds salīgas uz to visu, bet arī vīri varētu būt, bet tas ir saistīts pareiz, kā jūs teicāt. Un arī endokrinoloģija jāskatās hormonālais līmenis, bet tas ir tā dziļāka tēma, kur mēs te laiks nebūs to izskatīt, bet pareiz tāda arī ir. Un tiem arī jāievēro to, ka viņiem vairāk ātrāk vajadzētu jau pievērst uzmanību, labāk ģērbties, atrasties siltumā, mazāk atrasties šajās temperatūrās. Cilvēkam jāieplāno savas gaitas. Ja šis apsaldējums ir? Ko tad darīt? Vai to var konstatēt tikai medicīniski, vai to arī pats cilvēks var saprast, jā, jau vajag palīdzību, tas jau ir apsaldējums? Nu, protams, kad sākumā padurst adatiņas, un pēc tam tu vairs nejūti to augstumu, nedod Dievs vēl paliek, nu, kas parasti ir plaukst pirkst un pēdu pirkst, kā, nu, mēs plaukst redzam uzreiz, ka viņš paliek balts,
tad jau jādomā par palīdzību un nav nekāds grēks doties uz apdeguma centru uzņemšanas nodaļu un tur parādīties. Ja? Otrs moments, kas mums nedaudz mierīgāk dara, tā, ka mēs ienākam siltumā, es domāju, visiem dzīvē tā bijis, adatiņas sāk durstīt atkal. Un mēs jūtam, ka tā kā siltāks paliek un viss. Tas nozīmē, ka tomēr organisms cīnās, ka tomēr sākās apakaļ procesu viss. Bet, ja šāda procesa nav pēc ienākšanas ārā un jūs nejūtat tās pirkstas, tad, protams, ir jādodās pie dakteriem. Galvenais nerīvēt ar sniegu. Var parīvēt parasti, ja, tā rokas, nu, vien pēc otru. Bet tikai neņem sniegu, jo tas radīs mikrotraumas ādā. Un tad tur var radīt jau, nu, radīsies tālāk jau. Kā ir ar klasiku pie karsta vai pie silta priekšmeta, pie radiatoriem likt? Tas galīgi, tur jābūt ir vēl uzmanīgāk. Mums bija, man patīk gadījumi bijuši, kur cilvēki uzreiz pielikuši, viņi taču nejūt to karstumu. Un tad jau viņi nāk pie mums jau kā kombinētā trauma, apsaldējuma, apdeguma. Reizē to var? Jā, varbūt kā apsaldējums bija, viņš jau audzis iedarbojies jau un pa virsu. Uzgājas ir apdegums. Un tad jau tā ārstēšana jau komplicētāk visi. Ja, mums ir bijuši arī cilvēki, kuriem ir jušanas traucējumi. Kaut kādu vai nu traumas, pēc traumas, mugurkaula traumas, vai arī tur cukura diabēta iedarbības dēļ. Viņi piegājuši pie karstuma uzreiz ar augstām. Ir ieraudzījuši, ka viņiem balti pirkspēdām un pielikuši uzreiz tūmā pie kamīna. Un liesma ir iedarbojusies un cilvēks dabūja diezgan smagus apdegums. Kāda ir šī brīža situācija? Cik daudz cilvēku jau ir vērsušies slimnīcā gan ar smagiem apsaldējumiem, iespējams ar šādiem gadījumiem, kā jūs nu pat minat, ka var gan apsaldēties, gan apdedzināt? Nu, mums jāatzīmē tas, ko es sākumā gribēju, ka mums stacionārā tieši apdeguma centrā ārstējās jau tie, kuriem vajadzīgi tādi stacionāri un smagākie. Lielāka palīdzība pat arī operatīvā. Ja? Daudz arī vienkārši ambulatorā daļā vēršās pēc palīdzības, tur vairāk to cilvēku. Ja? Nu, reāli mums tagad nodaļā guļ vēl pacienti, kuri iestājās pirms jaunā gada, un arī jaunie jau četri ir nu, tie smagākie. Ja? Līdz ar to mums iznāk 12 pacienti, kas jau tādi ir, kuri jau izoperēti un kuri gatavo operāciju. Ko nozīmē izoperēt? Apsaldējuma gadījumā kā operē? Ko operē? Cilvēki ļoti vēlīni nāk pēc palīdzības. Viņi nesaprot to situāciju. Viņam tā jušana nav. Viņš domā, ka viss kārtībā beidzies. Un viņš atnāk tikai tad, ka viņš ierauga, ka nu, jau sācies nekrotis process, gangrenos process, ka melnas rokas, nu, pirksts melna paliek. Un tad viņš domā, ka jāsteidzās pēc palīdzības. Diemžēl. Tā ir viena ārstēšana tikai. Ja. Es uzskatu, un arī literatūrā vadlīnijās ir, ka 3-4 dienaktas ir dotas no apsaldējuma brīža, kad mēs vēl varam glābt, saglābt šo ķermeņu daļu no amputācijām un izārstēt un atgriezt sabiedrībā šo cilvēku. Ja. Vai sagaidāt, ka būs vairāk pacientu pēc šīm augstajām dienām, jo tieši šobrīd ir šis kelsals? Nu, diemžēl tas ir, jā, ko mēs arī nodaļā gaidām, ka nu, atkal 7-14 dienas viņi, nu, tikai tad sāksies tas lielais pieplūdums. Bet šeit droši vien ir noteikti svarīgi arī uzsvērt to līdz cilvēku atbildību, vai ne, lai nepaietu garām iespējams, kāds ir aizmidzis, pakritis, kaut kur nokritis, lai negūtu šos apsaldējumus. Te nav runa pat tikai par bezpajumtniekiem, tas jebkuram var kāds nu, kuram, jā, mums, liek, vai arī kā piemērs bija pacients, kurš insults viņam notika uz ielas, ja, viņš nokrita sniegā, viss domāja, ka viņš alkohola reibumā, ja, un pagāja garām. Un pat ja viņš būtu alkohola reibumā, tik un tā nu, jā, nu, bet cilvēku. No ziniet, ka mums tā attieksme uzreiz tā mainās, tas ir cilvēks piedzēries, ko tam mēs tur iesim klāt, ja. Šajā temperatūrā arī pie bezpajumtniekiem, nu ir mums tā attieksme visādi, ja. Arī te jānāk palīgā, ja viņš guļ, jā, viņš varbūt ir piedzēries, ja, bet nu tas nenozīmē, ka viņam jānosalst uz ielas, ja. Bet nu paši varbūt ja negribam gluži tur dikt runāties, nu ir iespēja kādu informēt dienestu, vai tas būs nepamatots izsaukums? Dienestu, jā, principā tas ir galvenais, kas var, tie ir galvenie tie dienesti NMPD un pašvaldības policija kaut vai. Tie arī viņi steidz palīdziet, nu sadarbību, ja. Jo dažreiz mēs nezinām, nu kur cilvēks besamaņā, ja. Nu viņš varbūt ir, nu tādās promilēs, ka viņš tiešām ir besamaņā, ja. Bet tomēr jū, ne katrs var novērtēt to situāciju. Ja ārsts, mediķis var to uz ielas novērtēt. Nu, garām gājas vienkārši redz, ka cilvēkam ir vajadzīga palīdzība. Tomēr vajadzētu izvērtēt šo situāciju vai, nu, vai to pašu NMPD vai pašvaldību, lai nogādā. Galvenais ir mums nogādāt siltumā šo cilvēku. Tas ir pirmais solis uz palīdzību. Ja? Un tālāk jau mēs risinām jautājumus, vai tur ir stacionēt vai ne, vai viņam tas atties vai ne. Bet šie mīnusi ļoti... Pat neilgu laiku atrodaties augstumā, pat apģērtam, ja,
Bet tādā guļošā stāvoklī mums, diemžēl, bija situācijas, kur tagad man guļ pacients, kurš sniegā roka palika. Nu, viņš bija alkoholreibumā un sniegā. Nu, tagad mēs mēģinām glābt. Kā jūs sakāt, tiešām svarīgi ir nepaiet garām, svarīgi ir siltumā doties un bez krasām ietekmēm vai berzēšanas ietekmēm, vai krasas. Paberzēt tā pat var vienkārši silts plaukstiņas pielikt, ja vajadziņu bērnam balti paliek, pieliekam silts, ja ir to... lai mēģinātu kaut kā nedaudz to asins rīt atjaunot. Bet jābūt ļoti, ļoti nu, līdzastīgiem šajos mīnusos. Rūpējamies par sevi, par līdzcilvēkiem, kā jau minējāt, par maziem bērniem un vecajiem cilvēkiem ir tīpaši un neesam vienaldzīgi. Paldies, ka aktualizējāt šo tematu, atnācāt pie mums. Paldies par sevi.